Re, viss ēters ir te! Cīņa pret latvāņu izplatību Latvijā līdz šim bijusi neveiksmīga. Ik gadu tūkstošiem hektāru zemes aizņem ar šo invazīvo nevērtīgo augu, kas savulaik ievests no Krievijas kā lobarība. Pirms vairāk nekā 10 gadiem pašvaldībām vēl bija pieejams valsts atbalsts, lai latvāņus iznīcinātu, taču nu valsts atteicās. Tāpēc šobrīd pašvaldības un zemju īpašnieki ar nevēlamo augu sugu cīnās saviem spēkiem. Latvāņu izplatība ir te 11 tūkstoši hektāri, kas ir vairāk nekā 15 tūkstoši futbola laukuma izmērā. Tiesa mērījumi var nebūt precīzi, jo tam nav piešķirts valsts finansējums. Latvijā īstenībā šī ir milzīga problēma, jo latvānis ir gandrīz katrā administratīvajā teritorijā. Pēc administratīvās reformas sanāk tikai Ventspilī mums nav latvāņu. Pārējās visās Latvijas pilsētās un novedos, vismaz kāds latvānis sastopams ir. Lai mazinātu latvāņu izplatīšanos un tos iznīdētu, nepieciešami vairāk miljonu eiro. Savulaik valsts tam bija paredzējusi finansējumu, bet tas beidzās 2009. Gadā. Arī šobrīd atbalsts nav paredzēts. Mēs savā laikā to aprēķinājām, jo tas nozīmētu, kad ir jāveic kādai institūcijai, valsts nozīmētai institūcijai visā Latvijā būtu jāveic šie latvāņu apkarošanas pasākumi. Un tad mēs aprēķinājām, kāda varētu būt tā naudas summa, un tie bija vairāki miljoni. Līdz ar to pašvaldībām jādomā, kā cīnīties pret agresīvu augu, gan mēģinot uzrunāt privāto zemju īpašniekus, gan iesaistot pašvaldības policiju. Tās teritorijas, kuras privāti īpašnieki nav spējīgi sakopt, vai ir prombūtnē, vai vienkārši kaut kāda iemesla dēļ nav pamanījuši, vai kā, pašvaldība sazinoties, tad veic latvāņu apkarošanu pati, un pēc tam pašvaldības pienākums ir piestādīt viņam rēķinu par šo te latvāņu apkarošanu viņa teritorijā, kas ir, protams, ļoti grūts administratīvais process. Cēsu novadā, kurā latvāņi spējuši izplesties jau vairāk nekā 1500 hektāru platībā, izstrādāts 5-gadas plāns, kas paredz teritorijas monitoringu, kā arī latvāņu iznīcināšanas darbus. Madona arī ir viena no tām pašvaldībām, kurā latvānis iekarojas vislielākās teritorijas valsts mērogā – 1600 hektārus. Piešķirts finansējums no Madonas novadas pašvaldības, lai mēs varam ar integrētās audzēšanas skolas metodēm jau agrā pavasarī sākt apkarot. Pagājušā gada beigās tika apstiprināts Madonas novada pašvaldības latvāņu apkarošanas plāns, ar kuru mēs gan mēģinam vairāk informēt cilvēkus, bīstamību, apkarošanu un iespējām kā apkarot. Par Sosnovska latvāņu neierobežošanu fiziskām personām var piemērot brīdinājumu vai naudas sodu 100 līdz 350 eiro apmērā. Tikmēr juridiskām personām sots var sasniegt 1400 eiro. Lotārs Zariņš, Emets Moskovskis, Vidzemes televīzija.